daži citi bez jums ir stākuši runāt par to, ka Latvijas valdībai nevienmēr vajadzētu ieklausīties Latvijas bankas ieteikumus. Pasaules bankas ieteikumus sakiet, lūdzu, kāds jūsu viedoklis, cik lielā mērā un kādos brīžos vai ir to ņemt vērā, vai vienmēr tieši tā kā tu rakstīts punkts punktā vajadzētu darīt. Es, ja man būtu jālem, es nevienu pasūtījumu Pasaules bankai pētījumu nepasūtītu. Tā ir naudas tukša izmešana. Es jums varu atbildēt, kāpēc tas tā tiek darīts. Tas tiek darīts, lai piesektu savu nevarēšanu, lai aizsedzoties aiz Pasaules bankas kaut kāda ieteikuma, varētu teikt, es piedāvāju tur kā ministrs vai ministrija, bet ka to Pasaules banka, nu un ja Pasaules banka, nu tas jau ir kaut kas nopietns. Un tas kā šīrmis tāds, saprotat, šīrmis. Kaut gan, ja jūs esat pasūtītājs Pasaules bankai, nu ja jūs pareizi ar viņiem strādājat, viņi ierakstīs to, ko jums vajag. Tāpēc ir Pasaules banka, bet pa milzīgām naudas summām. Tur 100 tūkstoši nav nauda, tur 300 tūkstoši, 500 tūkstoši, 700 tūkstoši. Milzīgas naudas summas. To pašu varētu izdarīt Latvijas eksperti, tādi ir, vai tā būtu medicīna, vai tā būtu jūrlietas, vai ostas, vai kas. Nākošais. Pasaules bankas rekomendācija. Tā. Vienas rekomendācijas bija 2000, ja nemaldos, 10. Gada. Būtība bija tāda, ka Latvijā jālikvidē visa interšu izglītība, kas tiek finansēta no valsts un pašvaldību budžeta. Visa. Un tai jāpāriet uz maksas. Tātad, sporta skola visa pilnā summā par maksu. Bērnu mūzikas skolas un pulciņu, visi pilnā apjomā jāmaksā vecākiem. Un viņi ņem kā piemēru, man liekas, ka Amerikas Savienotās valstis. Jā. Bet ja tā ievieš, tad ir cauri, tad interešu izglītība praktiski nav pieejama 90% no bērniem. Un toreiz es ļoti kategoriski protestēju, arī ZZS tajā laikā bija koalīcijā. Un bija ZZS izglītības ministrs, un mēs toreiz to jautājumu noērējām, šo ieteikumu. Bet, nu, Dombrovskis bija piekrīvi jau bija miera, jo atkal Pasaules banka iesaka, valūtas fonds paņem un iesaka kā valūtas fonds un Eiropas komisija, visi, jā, likvidēti. Nākošais, bija pasūtījums jau uz Atleristu 11. Gada par ostām. Un viņi uztaisīja to starp ziņojumu, ja projektu, un tā kā es iepazinos, tur bija rakstītas Dieva zīmes. Nu, piemēram, tur bija rakstīts, ka brīvostas pārvaldē ir jāatjauno krānu parks, aktīvāk jāstrādā ar kravu piesaisti, modernākas tehnoloģijas pārkraušanā un visādi šitādi brīdumi. Vārdsakot, viņi nebija izlasījuši likumu par ostām, ka brīvostu pārvaldes, un konkrēti pieņemsim Ventspils brīvostas pārvalde, viņa nenodarbojas ar kravu pārkraušanu, ka termināli privāti. Tie nav brīvostas pārvaldei nepieder. Viņi rakstīja tā, it kā tie piederētu Ventspils brīvostas pārvaldei, visi termināli. Ja? Tad vai nu viņi atradās PSRS laikā, tā tas bija PSRS laikā, kurš beidzās sen. Man liekas, ka sen. Un vai arī ir tādi varianti, ka Amerikas Savienotās valstīs Francijā, kur ir valsts termināli. Tā ir. Bet tas nav viens Latvijas gadījums. Nu, Ventspils gadījums. Tāpēc es uzskatu, ka tā ir tukša naudas tērēšana pilnīgi bezjēgā. Pilnīgā bezjēgā. Viens jautājums. Pa tādu naudu.